Rēzeknes pašvaldībā jāveic finanšu stabilizācija. To noatzīst Rēzeknes domas priekšsādātājs Aleksandrs Bartaševičs, kas nākamnedēļ ir sasaucis ārkārtas domas sēdi. Tajā lems par šo jautājumu. Bažas par pašvaldības izdevumiem un prasītajiem aizdevumiem šodien pārspriests arī Saimā. Rēzekniešiem ziņojot par aizdomām, ka no oktobra pašvaldībai vairs nepietiks naudas, lai izmaksātu algas. Turpina Dinī Emeļjānova. Būtu jātaupa, bet Rēzekne prasa jaunus aizdevumus. Cik tieši trūkst un kāpēc pašvaldības sniegtajiem skaidrojumiem vairs netic ne tikai domas opozīcijas deputāti, bet arī atbildīgās ministrijas. Nav atbildēts pēc būtības, mēs neesam saņēmuši nekādus finanšu pamatojumus uz uzstādītajiem jautājumiem. Visiem izdevumiem, kas tiek plānoti, ir jāparedz pretī finansēšanas avoti. Nu, šobrīd mums rada bažu, vai tiešām tas tā ir bijis un kas ir noticis pašvaldībā, kad ir šobrīd arī pie izdevumu samazinājuma jāpalielina budžeta izdevumu. Finanšu ministrijas pārstāvis skaidroja, ka pēc viņiem pieejamās informācijas pamats finanšu stabilizācijai vēl nav iestājies, taču tas varētu notikt paredzamā nākotnē. Mēra lēmums rosināt stabilizācijas uzsākšanu liecina, tā jau pienākusi. Lai rastu budžetā trūkstošās summas un pabeigtu projektus, pašvaldībai būtu nepieciešams aizņemties 5,7 miljonus eiro. Un tas nav iespējams, secinājusi Finanšu ministrija. Ja pašvaldība nesaņem šo kredītu, kā mēs vakar noskaidrojam budžetā darba grupā, tad jau no oktobra nav iespējams izmaksāt algas strādājošiem. Īpaši tas attiecas gan uz pašvaldības darbiniekiem, gan arī uz pirmskolas izglītības iestāžu pedagogiem, pedagogu palīgiem. Opozīcijas deputāte uzsvēra, ka nepieciešams audits, lai skaidrotu iemeslus. Citādi domes vadība notikušajā vaino valsti, tostarp minimālās algas paaugstināšanu. Kad un vai tiks veiktas revīzijas, vēl nav zināms. Rēzeknes domes vadības pārstāvi, piemēram, mērs vai izpilddirektors, Saimas cilvēktiesību un sabiedrisko lietu komisijas Latgales apakškomisijas sēdē šodien nepiedalījās. Dīnija Jemļanova, Latvijas televīzija.